vai DJI Mini 4 Pro drons ir tā vērts. Šitas mazulīts. Vai viņš joprojām kā drons ir pietiekoši spēcīgs un kas nāca pakā, kur es pirku. Un kas nenāca pakā, ko es būtu labprāt gribējis īsmā, lai viņiem ir. Šī somiņa ir tā vērts. Noteikti ir tā vērts. Daudz ērtāk ir dzīvot ar viņu nekā bez viņas. Bet kas man patīk jaunajos šajos Mini 4 Pro, viņi ir mazliet uzlabojuši bija šo daļu, kā viņi savāk kopā visus tos propellerīšus. Šis nabadziņš jau man ir kritis. Es vienreiz ielidoju ar viņu ozolā. Un tad man līdz ar to mazliet atvērās sāne, kaut kur man te atvērās. Šitā mazliet atvērās vaļā, viņš nokrita līdz ar to. Bet tagad viss ir normāli, tagad jau ir labāk, viņš dzīvo ok. Jo viņš tagad sevi pozicionēja kā drons, kuram apkārt šeit 360 grādos ir tie sensori, un līdz ar to viņš neieskries nekur. Realtātē viņš ieskrēja. Es pieņemu, tāpēc, ka tas bija jau rudens, un ozolam nebija vairāk lapu, un viņš neatšifrēja, un es lidoju kaut kā laikam, es lidoju antmuguriski, un viņš vienkārši ielidoja iekšā zaros, un līdz ar to nokrita pie zemes. Nu, labās ziņas, viņš palika gaisā. Tas, kas dažreiz man varbūt kaitina, kad viņš tikai gribu viņu nolaist, bet es gribu tā kā, būtībā rokā nolaist, jo tur kaut kāda pļava un zāles un kaut kas. Līdz ar to viņš dažreiz cīnās, viņš nē, es negribu rokā nolaisties, tā kā tur tie sensori apakšā kaut ko niķojās. Bet kopumā man sūdzību, es teiktu, vispār nav. Viņš ir izdzīvojis kritienu, viņam vienreiz uzkāpa virsū, te vairs nav dzemsaga. Viņš, tie sensori labi turās, man ir bijis, ka es sekoju līdz, ka es braucu ar moci, viņš brauc filmē, un vienā brīdī izdomāja man sekojot, viņš kā, es tagad lidošu pa kreisi, un viņš vienkārši ielido pa kreisi iekšā mežā, un viņš pats tur bija, tad bija zaļš, tās bija priedes, un tur viņš kā, ok, te ir bišķi par daudz, viņš tur pats apstājās. Tādā ziņā malacis. Man ir tā kā vēl vecā pults, kur liek iekšā telefonu. Es strādāju ar iPhone, tas vadiņš uzreiz pievienojās. Savienošanās parasti ātri. Kas gan īstenībā ir svarīgi, ja kaut ko filmē, ir pirms filmēšanas apstīties, ieslēgt visu un paskatīties, vai nav kaut kas jāapdei to. Jo tad, ja tu aizbrauc kaut kur, kā piemēram mēs tur Latraps filmējam, tur pļavā, aizbraucam, un pēkšņi vajadzīgs apdēts, tur ritīgi švaks internets, un tur kaut 150 megabaiti arī var būt ilgs laiks, tur 15 minūtes var lejupielādēties dažreiz. Tāpēc labi ir apstīties vienmēr, vai kaut kāda apdeiti nav pirms tam. Un tagad mūsdienās jau visu gan ir jāsaskaņo lidojums. Baterijas ir tik labs, man īstumā vēl nav bijis neviena reize, ka man vajag vairāk par 2 filmēšanai. Ar 2 baterijām ļoti labi var izdzīvot un iztikt. Bet es domāju, ka es kaut kad piepirkšu klāt atsevišķu to somi, kur ir 3 baterijas, viena ir iekšā te, 2 tur, un tad vienkārši viņas lādējās visus vienlaicīgi. Un kas īstenībā man pietrūkst, bet būtu pretīgi forši, ja DJI dotu līdzi arī šos ND filtrus. Man piemēram šeit ir jau uzlikts virsū jau viens, jo oriģinālais man reku stāv šeit. Jo saulainā laikā man patīk atstāt viņu uz to 1.7, un kad nav tas šaters jāizspiež tik tāli, vai nav jāber ciet tieši tas F, ka viņš var palikt uz to 1.7, ko viņš piedāvā tas objektīvs. Līdz ar to, ka man vidēji parasti virsū ir ND64. Šo es kā uzliku, tā plus mīnus viņš arī paliek. Uz 64 ir labs. Dažreiz varbūt noderētu tā kā ND32. Šie man ir no Newer, es pasūtīju. Es neatceros, cik viņi maksāja, bet ritīgi noderīgi. Tā kā, ja plāno pirkt, iesaku. Es zinu, ka te ir iznācis Mini 5 jau pirms kaut kāda laika, pirms kādam 2 mēnešiem. Viņiem arī citādāks ir šī balsts sistēma. Viņiem vairs nav tā kā no abām pusēm šeit tā kā te 2, un te viņiem vairāk tā kā gimbals tieši nāk, tieši tā kā Roniniem vairāk. Viņi izdomājuši mazliet citādāk to tehnoloģiju, jo viņš griežās uz rīņķi vairāk, tā kā vertikāli viņš kaut kā griezās, un viņš ļauj aprotēt vairāk. Viņi, piemēram, šitas negriežās tik daudz. Uz riņķi tikai tik daudz, cik lai var vertikāli var iefilmēt. Viņš var pārslēgties uz vertikāli un horizontāli, bet viņiem var viņš tā kā pat rotēt, tā kā uz riņķi, uztaisīt to kadru, ka tā kā, wow, visu pasauli apgriežās otrādi. Es pat neatceros, kur es viņu vairs pirku, bet es mēģināju atrast kaut kādas akcijas cenas. Es atceros, izdevās, un joprojām es viņu izmantoju. Es mazliet retāk filmēju, kā es varbūt gribētu dronu filmēt, bet man ļoti patīk. Un, ja es ceļoju, tas ņem līdz uz visām iespējamām valstīm, kuras vien ir atļauts, kur nav aizliegts droni. Viņš ir ērts, viņš ir viegli saliekams, un ar močiem braucot bieži viņš ir močiem somas augšpusē, lai mēs braucot tā kā, ritīgi labs kadrs, apstājos, atveru moto somu, un viņš tur augšā jau stāv. Es viņu paņemu, atlocu, pieslēdzu telefonu, un vienkārši jau pēc 3,5 minūtēm viņš jau lido, es noķeru kadru, savācu, lieku atpakaļ somā, un jau braucam projām. Tā kā tas ir ļoti ērts variants. Vai viņu joprojām pirktu tagad, piemēram, zinot, kad ir 5. Pilnīgi noteikti. Ja tu atrod kaut kādu labu dīlu, piedāvājumu, noteikti vērts ņemt ciet 4. Pro. Vai kādu vecāku modeli, es nezinu, kam tu viņu izmantos. Ja tāpat palidināties, noteikti ir vērts vecāks ņemt.
Bet, ja filmēšanai, tad es ieteiktu kā minimums laikam 4 Pro ņemt. Atšķirās kvalitāte. Viņi ir daudz labāk nekā 3 un 2. 5 ir vēl labāk loģiski. Ja tu var ņemt, tad ņem 5. Bet vai vērts ir šis? Noteikti.